Re, viss ēters ir te! Noteikti padomu kādā jomā nekad nevar būt par daudz, jo vienmēr tā šķiet, ka informācijas tur, lai cik tās daudz būtu, ir par maz. Nu, tad arī mums kāds sižets, kāds stāsts, skaidrojot tieši vakcinācijas un revakcinācijas būtību. Jā, kā tad īsti vakcīna pasargā cilvēkus pret koronavīrusa SARS-CoV-2 izraisīto saslimšanu? Un kā darbojas vakcīnas un kāpēc pēc kādu laiku tomēr ir nepieciešama revakcinācija? Uz šiem jautājumiem atbildes nākamajā sižetā sniegs Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidents Ivars Kalviņš. Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidents Ivars Kalviņš skaidro, kas notiek cilvēka organismā saņemot vakcīnu pret koronavīrusa SARS-CoV-2 izraisīto saslimšanu COVID-19. Vakcinācijas rezultātā mūsu imūnsistēma ir izdarījusi divas lietas. Pirmkārt, sasintezējusi lielu daudzumu šīs te antivielas, kuras iezīmē vai neitralizē šo vīrusu, atpazīstot viņu. Un otrkārt, esam ierakstījuši mūsu imūnšūnu atmiņā, kā tas vīrus izskatās. Tas ir ierakstīts gēnos, un daļa no šīm te šūnām, viņas aiziet uz kaulu smadzenēm, tur paliek ilgu laiku, un pie vajadzības ātri aktivējās un dod signāls citām šūnām, un arī paši sāk ražot ļoti ātri vajadzīgās antivielas. Kalviņš stāsta, iespējamība, ka vakcinēt cilvēki pirmajos mēnešos varētu aplipināt ar vīrusu citus cilvēkus ir ļoti maza, jo antivielas ļoti ātri ir vīrusu neitralizējušas. Ja viņš tagad parādās, viņš, protams, organismā iekļūt var uz mūsu epitēlijiem, uz gļotādām, degunā, kaklā, splaušās. Viņš spēja pieķerties. Un tagad viņam ir jātiek iekšā. Bet ja imūnsistēma ir saglabājusi lielu daudzumu antivielu, kas cirkulē, tad viņš tur iekšā vispār netiek. Un kas tad notiek tālāk? Ja jūs mēģināsiet noteikt ar PCR testu vai polimēras ķēdes reakcijas testu, vai ir vai nav vīrusu vakcinētās personas ķermenī, jūs atklāsiet, vīrus tur ir. Tāpēc arī statistikā uzrādās inficēti vakcinātie. Jāceras, viena daļa no vakcinātiem pārslimo bez vai ar ļoti vājiem simptomiem. Tomēr 6 mēnešus pēc vakcinācijas iespējamība slimot ar simptomiem palielinās. Ja mēs pārāk ilgi nerevakcinējamies, restīvi neiedodam trešo poti, tad tās antivielu līmenis varētu būt nokrities tik zemu, ka vairs nespēja neitralizēt šo te vīrusu, un tad, protams, tas var gan pats inficēties, gan cits inficēties, tas vakcinētais cilvēks, jo viņš īstenībā vairs nav pilnvērtīgi vakcinēts. Antivielas nodrošina apmēram pusi no imūnaizsardzības. Otra puse, šīs te atmiņā ierakstītā informācija mūsu imūnšūnās, kas iznīcina vīrusu. Tas gan nenozīmē, ka pēc 6 mēnešiem cilvēks ir pilnībā nepasargāts, jo atmiņā ierakstītā informācija ir saglabājusies. Vienkārši ir vājāka spēja uzreiz neitralizēt vīrusu. Tāpēc arī var parādīties temperatūra, galvas sāpes, drudzis, muskuļu sāpes. Ivars Kalviņš skaidro, tāpat kā pie gripas vai ērču encefalīta vakcīnām, mums ik pa brīdim ir jāatjauno imūnsistēmas spējas ražot antivielas pret COVID-19. Pētījumi rāda, ka ja revakcinē cilvēku vai nu pēc pārslimošanas, vai pēc vakcinācijas, pēc 6 mēnešiem, tad viena, neatkarīgi no tā kāda no vakcīnām, ir viena pote, tajā devā, par ko runā, ka viņi ir vakcinēšanas deva, tad izsauc antivielu daudzuma palielināšanos mūsu asinīs no 10 līdz 100 reizēm. Nu, tad, ja jūsu imūnsistēma nokritās ar savās aizsardzības spējās, teiksim, pa 90%, pēc vienas pots jūs atpakaļ pie 100% aizsardzības pret nāvi. Ivars Kalviņš skaidro, kamēr šo vīrusu neizspiedīs kāds cits vīrus un tas prasīs vēl kādu laiku, tikmēr ik pa brīdim būs arī nepieciešams revakcinēties. Protams, šī pandēmija beigtos krietni ātrāk, ja visa sabiedrība būtu pilnībā un puslīdz vienā laikā vakcinējusies, bet tas nav iespējams, tāpēc arī uz nekādu pūļu imunitāti nevaram cerēt. Ulds Birziņš, Igors Tūns, Latvijas